Visiem 15 izstrādātajiem scenārijiem ir vienojošs elements. Visi kā viens paredz nodokļus šajā jomā samazināt. Tālākai lemšanai tiek atstāti tikai jautājumi par to, cik ātri šo samazinājumu īstenot, cik tas izmaksās valsts budžetam un kādu progresivitāti nodokļiem piemērot. Iespējami izmaksu diapazoni scenārijiem ir no 200 miljoniem eiro līdz pat teju miljardam. Scenārijus Finanšu ministrija šobrīd publiskojusi ar mērķi par tiem uzzināt sabiedrības viedokli. Protams, mums ir diskusijas ar sociālajiem partneriem, kas ir arodbiedrības, kas ir darba devēja konfederācija, tirdzniecības rūpniecības kamera lielākie, bet pašlaik mēs ejam jau ārpus šīm lielajām organizācijām, noteikti arī vēlaties plašāk iesaist šajās diskusijās. Brīvo arodbiedrības savienības ieskatā īpaši svarīgi darbaspēku nodokļu kontekstā būs jautājumi par neapliekamā minimuma apmēru un slieksni, līdz kuram tas tiek piemērots. Taču kopumā arodbiedrības nepieciešamība pēc pārmaiņām atzīst. Noteikti tajā brīdī, kad mēs gūsim papildus ienākumus kā darbinieki un uzņēmumu papildus konkurētspēju, mēs lielu daļu no šīs naudas tepat Latvijā arī tērēsim. Darbaspēka nodokļu izmaiņas atbalsta arī uzņēmēji, kas uzskata, samazinājums var palīdzēt valsts ekonomiskajai attīstībai kopumā. Tomēr darbs pie nodokļu izmaiņām nu jau bijis ļoti ilgs, turklāt mainoties valdībām, viss sākts no jauna. Un arī šā brīža process darba devēja konfederācijas vadītāja Andra Bites ieskatā ir gauss. Apliecinājums tam, kad nodokļu grupā galā dzima 15 scenāriju, kurš katrs būs pēc tam jāapspriež un jādiskutē, manuprāt, ir ceļš uz procesu ievilkšanu, nevis risinājuma atrišanu. Nodokļu darba grupa, kas izstrādāja arī šos scenārijus, pašlaik turpina darbu pie citu nodokļu potenciālajām izmaiņām. Secinājumi jau izdarīti par uzņēmumu ienākuma nodokli, kur lielas pārmaiņas plānotas netiek, un tagad līdz vasaras pirmajai pusē būs saruns par nekustamā īpašuma nodokli, vides nodokļiem, pievienotās vērtības nodokli un akcīzi. Un pēc tam jau politiķiem būs jāizvērtē, par cik var atļauties vienu nodokli samazināt, un vai tas savukārt nenozīmēs, ka jāceļ kāds cits. Krišs Skairis, Latvijas televīzija.